Kad vēl gribās to skatu apakaļ, un tad sāku. Aizgāju, uzprasīju skolas deju kolektīvu vadītāju, kur Berģos var uzdejot, un aizgāju uz kultūras namu. Es esmu mājturības pedagogs. Mācu darbmācību, kā kādreiz mācījos. Esmu direktora vietnieka saimniecības jautājumos. Un tas nozīmē, ka finanses, tehniskais personāls, tas ir viss nodots. Kad es atceros arī, kad puikas dejo, puika man vecākais dejoja, ka tu aizies to dziesmu uz to estrā, uz Daugavu stadionu toreiz, un tu jūti, ka tev pietrūkst tas drusku, ja, ka tev vajag būt tenī barā. Nu, tās tie piedzīvojumi atalst atmiņā un jātiek tur apakaļ. Labam, Rīgas 49. vidusskolā mācu matemātiku līdz pat 12. klasē un angļu valodu. Man ārkārtīgi patīk slavenā amerikāņu horeogrāfa Mary Cunningham vārdi. Tie man ir kļuvuši par tādu kā vadmatību. Deja ir nekas, vien iznīcīgs, skaists mirklis, kurā tu jūties dzīves. Bet šeit Saimē man ļoti patīk tas, ka mēs esam ļoti draudzīgi. Mēs ne par ko nestrītamies, mēs par visu varam vienoties. Un visu laiku ir jūtams šis atbalstošais plecs, šī atbalstošā sajūta. Un tas ir tas, nu, ka es gribu Saimē dejot 100 gadus. Dejojuši vienā kolektīvā, un mēs tagad gadiem caurējot atkal esam kopā, kad mums nav kaut kādas tādas lietas, ko mēs zinām, kas vienam patīk vai nepatīk, mēs vienkārši viens otru jūtam. Es Saimē jūtos ļoti labi. Es esmu Saimē no tās pirmās dibināšanas dienas, visus šos 15 gadus. Un es esmu ieguvusi šeit tik daudz draugus, tik daudz pozitīvas emocijas, ka man pat liekas, ka tā ir vienu. Tā ir varbūt brīžiem pat pats svarīgākā mans dzīves sastāvdaļa, katrā ziņā viena no svarīgākajām noteikti. Es biju pēc operācijas. Man bija izoperēta kāja, es gulēju gultā, kāja gaisā, ģipsī. Un Saimē bija paredzēts brauciens uz Čīli. Un man draugs teica tā, bet paklau, mēs taču varētu uzdejot seno dansu Čīlē. Un es gulēju gultā, man asaras bira, jo es nezināju, vai es vispār uz Čīli tikšu. Tur es tev noliku priekšā datoru un šo deju iemācījos. Tas bija tā kā apliecinājums tam, ko cilvēks var izdarīt. Dejošana bez fiziskās nodarbinātības, kas ir dejo un svīsti, viņi arī dod milzīgu šo te emocionālo pacēlumu, kas nereti tevi tiešām izārstē, jo kā mana ģimene smējās, es varu iziet no mājas slima, bez spēka, un vispār man viss ir iebjās, bet tad, kad es nokļūstu uz skatuvis, tad es esmu vesela. Un, piemēram, vakar bija tāds mēģinājums arī, kad es biju ļoti piekusus un gāju uz to mēģinājumu, un atnācu mājā lidodam, un es ar par to, es ar to dzīvēju vairākas reizes saskārusies. Bērnībā man mamma laida ar 38-39 grādiem uz mēģinājumu, un es mājā nācu veseli. Un tas vismaz manā dzīvē ir pierādījies vairāk kārt. Tas, ko es ar to gribu teikt, ka tas nav tikai fiziskais, tas ir tas emocionālais, kas tev tavu miesu un garu atveseļo.
Rektor, kur viņš? Viena ir tā pati dejošana, un otra ir tas tā kopības sajūta. Var nākt cilvēki, kuriem patīk radīt kaut ko kolektīvu. Vadītājs ir Viesturs Virzis. Viesturam ir ļoti, ļoti tāds, viņš ir ļoti mērķiecīgs, ļoti arī ambiciozs. Un savā ziņā viņš to, protams, transformē uz mums un nereti mūs, protams, nodzen. Mums jau liekas, visu šoreiz šo deju dejojam pēdējo reizi. Deja beidzas, Viesturs saka, nu, ievelciet elpu vēlreiz. Bet nu, mēs esam pārliecinājušies, ka tas galu beigā noved tiešām pie ļoti laba rezultāta. Un paši beigās par to esam priecīgi. Mūsu kolektīva saime, māja vieta, faktiski ļoti daudzus gadus ir Garkalnes novada kultūras nams, bet nu, jau otro gadu tā ir ne tikai mūsu fiziskā māja vieta, kur mēs esam mēģinājuši jau kopš saimes izveidošanas, bet mūsu arī tā smalki sakot juridiskā māja vieta. Mēs esam Garkalnes novada vidējās paudzes deju kolektīva saime. Kalado, kalado, sākas sniegs, vaidīties, kalado, kalado, sākas sniegs, vaidīties, kalado, kalado.
Jānis Kalniņā, es striķē savu izskapi. Lielais Jānis Kalniņā, es striķē savu izskapi. Trīn Jāni, izskapi. Ja tu labi neiztrīs, izskapi, ja nekodīs. Jā, nu noteikti, jā. Nu tur arī tālos vajadzētu līdzi. Jā? Jā. Tur taču čik. Nu jā, čik. Bet vajag no kā? Tālos. Astīti ir forši. Ar viņai kupātās? Jā. Ar kupātās? Ar kupātām ausi. Ar kādām ausi kupātās? Jā. Labi, iesim uz kūti. Uz kūti. Kas būs?
saprastu. Kāda ļoti gribēja. Nē, mums to cilvēku nevajag.